Augot interesē par tradicionālo amatu prasmēm, Rīgas kultūras centra Iļģu ciems amatu namā aktīvi darbojas 7 lietišķās mākslas un 1 glezniecības studija. Lai iepriecinātu apmeklētājus un arī dzen paši sevi, turpinot gada nogales tradīciju, studiju dalībnieki sarīkojuši kopizstādi meistara garais gads. Mēs esam noteikti viens no aktīvākajiem centriem, un cilvēki joprojām ļoti ir izbrīnīti, kad viņi ierodās šeit un saka, kā jums ir tik daudz studijas un bezmaksas. Interese patiešām ir liela. Nu, diemžēl šis gads, kā jau arī visiem, mums arī ir mazliet iecirtis roba apmeklējumā. Bet tomēr, spriežot pēc šīs izstādes, var redzēt, ka mūsu amatnieki ir ļoti čakli strādājuši. Izstādē pārstāvēti visu amata nama studiju darbības virzieni – aušana, adīšana, tamborēšana, pīšana, metāla, kalšana, keramika un gleznošana. Apgūstot un demonstrējot paveikto, ar mērķi saglabāt tautas amatus un popularizējot latviešu lietišķās un tradicionālās mākslas kultūru. Studija tas ir labs laika pavadīšanas laiks, laba sabiedrība un prieks par padarīto darbu. Es jau sāku vēl tad, kad strādāju, un vēl te jau man jāsaka paldies manai mammai, kura auda prievītes. Es to daru jau ļoti sen. Man vienkārši patīk strādāt ar dabas materiāliem. Man patīk radīt mazas, noderīgas lietiņas. Cilvēki, kas nāk, arī ir tie, kam patīk dabas materiāli, kam patīk kaut ko radīt. Īpaši šobrīd, kad nekur nevar daudz iet. Šai izstādei nedevu nekādu tēmu, jo tagad jau diezgan viens otrs strādā attālināti, viens otrs vai ne atnāk retāk, citi mājās rada, nes man darbus rādīt. To jau uzreiz redz, kam ir tas talants. Un ir citi, protams, kuriem 100 reizes tas pats jāsaka. Pats vērtīgākais, manuprāt, ir tieši tas, ka tiek saglabāta šīs tradīcijas. Jo arī mūsu studijā ir aizvien vairāk jauni un jauni dalībnieki. Ja varbūt mēs varam studijā darboties netradicionāli, teiksim, latgales podnieki, kā ļoti tradicionāli šos podus darina, tad mēs varam izpausties un pielikt savu māksliniecisko, teiksim, izpausmi klāt. Bet saglabājot podnieku arodu un prasmes, ko varbūt arī nākotnē varēsim nodot tālāk. Izstāde Iļģu ciema kultūras centrā būs aplūkojama līdz 7. februārim. Aneta Lesīte, Otā Elts, Latvijas televīzija.